Sveiki. Šodien mēs darīsim kādu bīstamu challenge. Šī ir tā pamesta vieta. Un ir tās nosāks. Ja šeit pa nakti paliek teltī, tad nākamajā rītā atradīši sevi mirši. Bez vēk, tu nomirši droši vien. Labi, tātad mēs iesim tagad gulēt un cerēsim uz labāko. Jolo! Labu nakti. Īstais laiks, kad mēs varam nomirt. Es ceru, ka nenomirsim. Es arī ceru. Fuck.